Re! Viss ēters ir te! Dziedātājs Jānis Stībals klajā laidz jaunu dziesmu ar nosaukumu Mēs būsim kopā. Ja mūziķis uzsver, ka šī dziesma ir aicinājums atcerēties par būtiskākajām vērtībām dzīvē – brīvību, mīlestību un, protams, dzīvību. Un Jānis Stībels, arī Jānis Kalniņš un Gintis Smukais šorīt pie mums studijā. Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt. Labrīt. Prieks redzēt, jā, bet nu, kamēr Ukrainā noteikti cīņa par brīvību un neatkarību, mēs tieši mūziķiem bieži jautājam par šo laiku. Kā izjūt mūziķo laiku? Ļoti trauksmaini un ļoti tā filozofiski domājot par šīm lietām, tieši es domāju, ka arī šādas dziesmas ir īstajā vietā, jo viņas kaut kā dabiski nāk. Tu saproti, kad ir kaut kādas lietas, kuras mūs šķeļ, un saproti, kad ir bijis vispār traks laiks, 2 gadi ir bijusi šī pandēmija trakā, un mēs tā esam sakašķējušies viens ar otru, un nezinu kas, jā, ir noticis. Un pa šo laiku ir nomainījušās faktiski kaut kādas tik lietas, kuras, uz kurām tu redzi, raugies šodien pilnīgi savādāk. Mēs esam sapratuši, ka mums nav jāmeklē tas, kas mūs šķeļ, mums jāmeklē tas, kas mūs vieno, lai mums ir dažādas tautības vai valodas vai ādas krāsas, ticības un tā tālāk. Tas viss ir tas, kas mūs šķeļ, bet mums ir jāmeklē kaut ko, kas mūs vieno. Un mums jābūt visiem kopā un jābūt kopā par labo pret ļaunumu. Un ļaunums pat laban ir karš, kas notiek Ukrainā. Tāpēc mēs esam sanākuši kopā un ierakstījuši dziesmu, kas saucās Mēs būsim kopā. Šajā laikā mums jābūt visiem ir vienotiem, jābūt tas kopā. Tas tiešām ir ļoti, ļoti svarīgs. Ar citu nedēļas nogalē uz Daugavpili mēru uz ceļu, ja? Jā, jā. Arī bija burvīgs koncerts, neskatoties uz vētru, tikko pagājuši nedēļa Meža parkā. Mēs turpinām, braucam tālāk uz Daugavpili. Svētdien tiekamies Daugavpilī. Mēs būsim kopā arī Daugavpilī, un mēs būsim kopā. Ir arī jaunās dziesmas nosaukums. Nu, varbūt plašāk par to dziesmas vēstījumu, par to vēlmu, ko vēlies pateikt ar mūziku. Jā, nu, 3 vārdos jau es pirms tam jau it kā pateicu, ka mēs visi dzīvojam šeit uz šīs zemes un respektēsim viens otru. Kā es saku, atcerēsimies, ka mēs esam tēlaini izsakoties tādi ceļotāji, kas ir uz pavisam neilgu laiku šeit. Mēs atrodamies šajā kopējā ceļojumā. Atstāsim aiz sevis, kā saka, šo planētu nākamajiem ceļotājiem. Būsim draudzīgi, tolerēsim viens otru. Mēs esam pret karu, mēs esam par mīlestību. Tas ir tas pamat postulāts. Mēs būsim vienoti. Tāpēc esam šeit šodien. Starp citu, diezgan daudzi mākslinieki mūziķi, kuri nāk šeit pie mums viesos uz Rīta Panorāmu, stāsta par saviem draugiem, kolēģiem, kuri ir Ukrainā vai devušies prom no Ukrainas. Kā pašam arī ir kādi? Jā, mēs burtiski, es pagājušu nedēļu palīdzēju vienai sava kolēģa ģimenei no Ukrainas. Viņš mums ir tūrmenedžers, kuram ģimene dzīvo Harkovā, kur tagad ir viss sabombardēts un faktiski nav vairs, kur dzīvot. Un pats šis vīrs palika Ukrainā, bet bērns ar sievu un omēm atsūtīja pie radiniekiem caur Rīgu uz Tallinu. Tā, ka mums bija kaut neliela iespēja, kaut vismazākais, ko mēs varam darīt, palīdzēt šajā situācijā arī kaut kā tiem bēgļiem, kas tagad diemžēl aizvien vairāk un vairāk pie mums. Jā, un jātad šajā laikā ļoti, ļoti daudz cilvēku tiešām ir ārkārtīgi atsaucīgi un palīdz. Spējam sadoties rokās un būt kopā. Un tad lūdzu šobrīd jaunākā dziesma jūs izpildījumā. Jā, mēs jūs apstāsim, lai skatavē visi jums. Jā, pasaules pirmās skaņojums. Lūdzu, lai skan. Es tevi nezinu vēl, tu mani nezini vairs, aizskrēji pazudi kā šīs dienas. Reiz es solīju tev, reiz tu solīji man kopā būt. Man vairs nav stundu žēl, un man nav dienu žēl, un es dedzinu tās, kā rudenī lapas. Es te meklēju reiz, tu mani atradi tad, Pēkšņi saprotu, ka pasaulē šai vienās debesīs mums visiem pāri kā jums, katram dzīve tikai viena. Kā šī saule, kas spīd, teiksim šodien un rīt, sadedzinot katru dienu. Vai tu vari dienas izskaitīt,
Vai es varu naktis nolaupīt? Šonakt uzsikusi zvaigznes krīt. Vai tu vari man to apsolīt, ka tu būsi manā dzīvē rīt? Lai mēs sadagām kā zvaigznes šeit uz zenes. Laiks uz priekšu arvien, neapstājas un skrien. Un mēs dedzinām to kā rudenī lapas. Es tevi zinu tik sen, tu mani jūti tik sen. Es pēkšķi saprotu, ka pasaulē šai. Vienās debesis mums, visiem pāri kā jums. Katram dzīve tikai viena. Kā šī saule, kas spīd, teiksim šodien un rīt. Sadedzinot katru dienu. Mēs būsim kopā. Mēs teiksim kopā. Mēs smaidam kopā. Mēs būsim kopā. Un es pēkšņi saprotu, ka uz zemes šīs mēs esam tik dažādi, kā zvaigznes debesīs. Kamēr esam šeit, mīlam, nīstam, ceram, ticam un degam. Kopā visiem mums vienas mājas zem debesīm šīm. Vai tu vari šodien apsolīt? Kā tu būsi manā dzīvē rīt? Vienās debesis mums, visiem pāri kā jums. Katram dzīve tikai viena. Kā šī saule, kas spīd, teiksim šodien un rīt. Sadedzinot katru dienu. Mēs būsim kopā. Mēs būsim kopā. Vai tu vari man to apsolīt? Tu būsi manā dzīvē rīt. Lai mēs sadagām kā zvaigznes šeit uz zemes.